Heisā, heisā, mēs esam Salacā, C zonā, atkal esam Lašu copē, šoreiz trietā ar Artūru Balto, Ediju, dosim virsū šodien pa lielajām lasenēm, baterija man ir tikai 30%, tāpēc šodien ar pļurkstēšanu nenodarbošos, tikai actions. Nu, lūk, redzat, kāda ir tā ziemas laša copa? Uj, nu skaisti, ļoti skaisti, fantasti. Ūdens esot ok, ļoti labs ūdens. Aiziet, veči. Aiziet, 20 minūtes, zils. Visās pēc taimiņa. Aiziet! Viss notiek! Salas rullē! 15 minūtes un šis īstās taimiņš. Šī nebūs mamma lielā. Šodien rokas sals pilnīgi. Tā kārtīgi rokas sals. Sagatavu Artūriņu telefonu tā, lai fiks var uzfotografēt, lai nesasals viņam atšķelis. Jā, jā, nelielai. Šis nav metriņš. Jā, ok, arī tā. Melnais, melnis tas ir. Nelāk. Labs, esi mamīt, mamīt. Mamīt maziņā. Arī papsītis nevar saprast. Arī, zin kā, papsīšu jau. Arī, kāds augst ūdens. Jā, tā. Es viņu ātri paņēmu šo taisu foto un metam apakaļ ūdenī, jā? Tā. Timoniņa. Jip. Tā. Tā, tad tas negas. Tā, tad viņš bišķi nomienāsies. Un, aga. Šodien slapi cimdi būs jaļo. Aiziet. Tā. No, mēģināsim laist ātri ziltiņu vaļā. Ārā mīnus 5 grādi. Neko no ūdens ārā viņu neņemsim. A, standziņas pat ir. Sasalašu standziņas. Turam acis ūdenī. Jau, standziņas. Ūdens ir plus grādi, tāpēc viņas varbūt atkusīs. Tā, mēģināsim izdīt šitā, te. Saspiest. Opā, nolauzām āķi. Daļa augstuma, redzējāt, ja? Āķis nostīt, kā krutie āķi, hopā. Ko otrs anolūza? Tiešām. A, nē. Otrs vēl virsā. Nu. Apā. Aiziet. Zivtiņi ir mājās. A, tā. Ko dara sals, ja? Nu, vai ir es. Bet mums āķi daudz, tad uzliksim apakaļ. Action 2! Dieu, saimiņš! Kurš grib beigt copi? Teica, ka bija copa. Ar trešo piegājienu. Uz to pašu vobleri. A, pa niedrēm. Šis domāja pa niedrēm izrakti. Kas dara? Vispār iegāja niedē. Uz atcepā iegāja. Ej, tas ir no. Mazais sosliks iegāja. Lakstos.
Labi, šito var raut ārā. O, vēl galā pat ir. Tāpēc, ja viņš bija tikai ar trešo copu. Redzam, piespieda. Ai, šis ir skaistais. Šis ir maizīš. Mamsīts. Tā ir tur čik sagatavo fotoaparātu lūdzu. Nu, man jau viņš arī gaujā šāvu toreiz. Man jau viņš arī gaujā šāvu. Nu, redz, šitas mazais rupucīts arī blieza man te vairākas reizes. Tā. Labai, kungi, ātri. Photo sessions. Pilnīgi viss dēlēs mērķis. Es paskatās. Ir, ja? Dēļu kobris? Pat ar spinning lūdzes viņu. Tad ir spūro vēl vienu. Atbrīvošu. Ā, man... Plaķinīts jau sildās. Plaķinīts jau sildās. Un apakšā ir ok. Tā, viņš jau cimdā ieķēlas. Tā. Paņem alkoli, nesapiņķēšu. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Mamīte maziņā. Un viņa tūlītās brauks mājās, ja es dabūšu plaķenes. Vaļā. Hop, hop, hop. Pada alkuņa apakaļ, viņa man izspruka. Negribu viņus tur samocīt. Nu, redz, jau apakšējais āciet ir. Tā ir tai ūdenī čakars. Zobu tasi viņai. Nu, redz, negribas uzplēst mūli, ne sev, ne viņai. Nu, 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 mierā, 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 mierā. Jā, labu gribēdams. Nā, viss kārtībā. Viss kārtībā, bišķiņai. Tā jau iebāst rokas žaunās, vispār būtu. Labi, bet to jau nedrīkst darīt. Aizmuka. Jā? Triki čiki te ir, jā? Es nogam lejā un pamakšķirēt. Palaidīs vēl pa straumi. Tās vīriem liela mamma tur. Vai arī bremze pavaļīga. Viens no divi. Nu jā, tā smūkiņa te spēlē, tas voblerīt. Lēnam, lēnam, ti. Protams, ka te vajag paņemt viņai. Protams, ka te viņai bija jābūt. Ti. Kungi komentē tur baigi. Nu tā kā. Ā, priekšā pusais salas tur viss izskatās. Jā, at tā. Priekšā izskatās pusais salas tur viss mums. Hop, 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 labi, taupīsim baču, kā teic. Aiziet. Nē. Cirsīts, krekdžeks.
Aiziet, mums ir trešā zivtiņa. Muki ieliku. Ledus te jau bišku ir. Es saprotu, bet viņi nāk pretī man. A, nē. Kumžu mamma. Man uz ritīgajā. Nu, ej upē apakaļ. Bet labi iestādīja. Kumžu mamma. Tu redzējies, ka... Es jau domāju, ka būs ritīgā. Ai, skaista mumžu mamma. Šitā man taimiņi nav vēl ķērušies, klausieties. Dāmas un kungi. Artūriņi, uztaisīs lūdzu bildiņu akā. Šitā arī smuka zivtiņa. Āķi, snuķi. Nu, kā viņi ir paņēmusi, redzat? Āj, šī jau ir skaista atkopusies. Tā ir viņa mammīta. Snuķi, āķis riktīgi. Āķis ir riktīgi, snuķi. Jā, jā. Emēr, dojā taču šito. Jā, nu šito smuk. Kurš tev šito nevar noķert? Davai. Paga, davai. Davai. Tā vēl liela ir. Sanāk liela. No, šitā? Nenogrīt galvu. No, šitā būs labi. Jā, davai. Davai. Šitā ir liela. Pasties. Šitā ir liela. Skaista bilda. Apiņā. Nemokam ilgu un aiziet. Braško, centies dzīves ir. Kā teica Kažiņš, šitā jau vienkārši nevar, jāprot kaut kas arī. Kaut kā tā. Redzējā, lieliski. Ir, tur noķēra kādu 7 kilo mammu. Man te pat augšo. Taimiņa mamma. Skrienam fiksi uz nākošo vietu. O, baterija tilt mirs lēnām. Skrienam uz nākošo vietu. Tātad šī vieta. Iedev Edijam vienu līdaku. Artūram ledus copa viena. Man trīs taimiņi. Viens papiņš tāds. Viena mammīte maziņa. Viena ļoti smuka mammīte. Ļoti smuka mammīte, bet nu tā. Neda 3 kilo. Bet... Trīs gabali pretējā krastā. Ir ļoti skaisti zivs, baigi ilgi viņu vilka. Tāpēc taupot bateriju līdz galam nefilmē. Vēl mums ir kaut kāda stunda 20. Centīsimies vēl kaut ko noķert. Bet pirmo reizi man tā, ka tik daudz taimiņi un nevienas mammas. Nu, lūk, tagad es brauksim uz tādu izteiktu mammu vietu. Noķersim taimiņu pēc šodienas efektu. Aiziet! Dāmas un kungi, visdrīzākā lielā beidzā. Uhu! Jū, paskatās! Jā! Jū! Jā! Aiziet! Jā, šī mums ir lielā mamma. Beidzot! Jēs, jēs, jēs. Norēc, tā salac ir skaista. At viņa šitām, priekš šīm emocijām ir skaista. Tā ir salaca, kas dod šīs emocijas. Pastiedies, tā jūtās svārs vismaz zivs galā. Makšķers galā. Labs. Un te mēs esam bišku uz ledus, bet tur pie maliņas mēs viņu varēsim dabūt. Šitā ir mamma. Šitā ir mamma, draugi. Jū, pie tam kāda.
Lielā mutē. Tā arī bija, bet tā kā pirda uz leju neizturēja tur tā lūpiņa un bija nost. Šī tā domā tā pati? Nē, tā bija tur pie tevis. A, šī? Šī tā ir cik? Ko cik? Šī ir cita. Jā? Vau! Kur mēs varam dabūt? Nu, te vat nav pišķis. Ot, kas dies tur ir? Tā dosi roku man tikt apakaļ uz zemini. Jā, hop, hop, hop. Nu, lūk, tādas ir tās ledas malas. Jā, es jau nokritu, es ceļus atdauzīju, pirkstus atdauzīju. Jā. Gandrīz iegāzos. Labs, labs, labs. Pasties, vai filmējās no šīs puses? Nē, neredzinu. Okay. Sarkans, mirgums. Ā, mirgo sarkans? Jā. Tad vēl? Ir. Jā. Nu, kas ir tur? Mēs esam uz smiltīm. Nevar redzēt tajā tumšajā ūdenī. Kas tur notiek? Labi, tur tās lēzens ir. Te tās lēzens ir. Ā, bet viņš ir slidenais. Un tur arī nevar redzēt neko, ja? Tad iesim apakaļ. Nu, forši. Vismaz forši var paturēt zivi ilgi. Šī piektā cope šodien. Nu, piektās zivs. Copes tad divas vēl bija taimiņš. Viņš bija labs, skaista mamiņš. Kam piektā, kam nultā? Gadās. Arī tā. Telefons zvana. Ai, smuka. Juhu. Redzat, kas dzied. Nu, tur arī vilksiem. Es vienkārši paņemšu somu nost. Paņem somiņu. Uzmanīgi, uzmanīgi, uzmanīgi. Saka, tad tas ledus ir. Nu, tā ir, tā ir. Tādās viedās ar tās dzīves dzīvo. Jā, bet šitā... Ā, un reku iz zemē apakšā. Jā, klausies. Šito ledus gabalu nevar pacelt. Strādā no krasta, es jau mēģināšu aiz astes. Tu ir, paga. Jā, mums viņa nevajag sačkļa. Paga, nu? O, nē, nē. Labi, labi. Labi. A, nē, labi. Tur var iekāpt, nevar. Tur mums skatīsimies. Ja tu ir garies jāba. Jā, jā. Te tāds ir. Redz lakstus un uzreizām ir. Wow! Jā? Mēs te vispār ritīga džeka esam. Jā. Nebūs, jā? Ja? Te, nē, nu reku zeme ir, nu noslīgt mēs nenoslīgsim, bet... Tā, davai, nāc maliņa un vēl viņu tajā tur. Lavais! Šitais ir lavais, jā. Lasieties, ko spinīgs dar. Ai, skaisti. Skaisti, tevis mums ir sniedziņš, varēsim viņus afotografēt. Būs sniegā, bet nu ko darīs, tikko mēs tai krastā redzējām. Cīpamošu varu nokāpt. Tad ir pašu maliņa. Un ja es tur nokāpju, tad tur viņu man varētu iedot. Agabišku. Nu, ja mēs tā, kas te ir? Te ir zeme apakšā. Bet te var iešļūkt normāli upē. Tur ir dzīvi, nu, tur ir uzreiz, jā, kļūkt. Tāpēc jau tās zīves te ņem. Uzmanīgi, uzmanīgi, uzmanīgi. Nē, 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 nē. Ai, skaista mamīte. Jā, jā, es tieši tur redzēju, es tieši tur aizķēros aiz tās malas. Klausies, šito ledus gabalu nevaram pacelt. O, ledus, nevis ledus, bet laša mamīte piekus izskatās, bet labi kā āķir. Uz kā niekodu viņā. Pak šito nevar pacelt ledus gabalu. Pacelt viņu augšā, lai mēs varam. Šļūkšanas aizķēt par tevi. Ai, nē, šitāds normāls gabalu. Labi, davai reku, mēs viņu dzīvu varam dabūt klāt šeit. Aha. Domā, ej, tur es ielīdīšu. Atelpojās. Jā, bet tikai zāstīts, jā? Jā, jā, jā. Reiz mums ir kur atskatīt. Jā, kāda ņemšanās jau ritīgi uz action kameras. Uz action kameras ir actions.
Paga. Nē, viss. Viss būs. Okay. Jā. Tu jau tā kā ziemas makšķernieks, zini kā. Tā, bet tur aiz astes, ka ņem, tad ir riktīgi jāņem, jā? Jā, pagaidām nevaru. Jā. Pagaidām nevaru. Tad jāņem riktīgi. Pa. Dā. Pamakšķerē vēl bišku? Jā. Nu, tā kā es pirmā mamīte šodien. Otrā pirms tam norāvās, draugi. Otrā paņēma un uzreiz bija nost. Un tur, jā? Jā, tur, kur tu stāvēji. Tur viņi man paņēma, bet šī paņēma tēs koka. Smukiņa. Nu, kā tā? Ai, smuki. Tā. Varam aplaukt. Paldies. Es zikā skaisti viņa tā, jo nomainīja āķīši. Nomainīja āķīši pēc tā, ka nolūza tajā brīdī, tāpēc... Galvenais, lai āķis ledū neieķerās, ka viņa muks prom, ja viņa muks prom. Arī ar dēlītā? Jā. Sagriez viņu? Nevar viņu sagriez, baigi lielā, jā? Nu, davai, es viņu tagad sagriez. Tu ņem aiz vēdru, nu slapin tos cimes, neņem aiz žaunā, bračku. Nē, es neņemšu, es gribu viņu sagriez. Vo, šitā vajadzēja, lai dot. Jā, kad mēs te izūkšanas eksperti esam. Uznīgi, jā, cer pirkstiņām, tā kā plicītes 008. Jā, jo viņa, man liekas, turās tik uz tā vidē āķi, tas kreisais āķis, viņa izgriezīs viņa ārā. Jā, nevelc agresīvi. Lūk, tā notiek izvedīšana riebīgā vietā, ja es pirms tam jums rādīju. Hop, smuki, un... Tu viņa nevar tagad paņemt aiz vēdē, tāpat tās mēs copi lēnu garu beidzam, lai tie cimdi ir slapji, nu? Un tāpat ir savs. Tā kā aiz vēdē slidina roku līdz astei. Nu nevar jau dabūt tā. Nevar? Nu tad... Ir dziļi, aste redzi. Jā, es redzu, viņa liela metriņš, jā. Tā. Nu. Un viņa jau bonusā ir šitā, jā. Nu, palaid viņu, lai viņa pacerās augšā. Opā, kā viņa tev iedeva astei, redzēji? Nu, padeva astīti, jā, turi. Hopā. Tāds ir tas zemledes. Cirks. Cirks, jā. Zemledes cirks. Tas mamma ar zemledes cirka. Jā. Nostais bilžu brālīt. Nu, es iet mamīt. Op, kustina. Aiziet, aizpildēju ar upuču. Tagad velkam tavu arī šārā. Opā, super. Un tie bija 5% man ir palikušies kamerai. Fantastiski. Salaca C zona. Pirmo reizi šajā vietā esmu precīzi netīšām apstājos. Super.